Uztraukums, neliels uztraukums. Ko? Esi gatavs? Jā. Neuztraucies, ka neatauks apakaļ, tur mūži meži. Nebūs tev spalvēns dināmā lāvus. Tā jau man pēc būtības nav tas uz svariem, kas būtu galvenais, vai tieši tas logo, ka tas ir tieši tas dināmo, vai tas būtu kas cits, vai arī tas, kas tieši tagad to tetovē. Tas izvērtinājums ir tas, ka es tieši to pieņemu, ko es esmu pateikusi, un jā, es to izdarīju. Ir labi, nedaudz sāk, bet nu, var paciest. Gribas jau atāk redzēt to rezultātu. Nu, super! Super, viss tā ir kolosā. Tas viss tika darīts tieši tāpēc, lai iedvesmotu galvenā kārta, lai viss būtu tās uzvaras un nebūtu tie zaudējumi. Un tikai, lai drīkst dināmu uzvaru.